jūs atļausiet, es mazliet patraucēšu atkal skaņas efektiem. Jā, ok, es ātri pastāstīšu. Pirmais man arī bija nedaudz par skābu, bet viņš liels dzirkstī mutē. Tas ir tas baigi pašā lieta, kas man ļoti patīk. Otrais savukārt ir tāds viltīgs. Nevēl tie pastīties, varbūt strūmīgs nofilmēs. Kāpēc otrais alus pēc pirmā raunda ir vismazāk nodzerts? Viņš tāds viltīgs. Zin kā, tāds bišķiņ, man piemēram bišķiņ pasmit no smagucītas tāds paliek prātā. Tas varbūt, nu tāds man ir novērojami. Varbūt jums arī kaut kas sapnāks ir. Reklāmas pauze! Gatavojās kafējums. Šitiem varētu tādus saldējiem kokteļus uztaisīt. Ja mēs šeit arī taisījām, tumšais saldus un saldējums kopā iet lieliski. Tas ir baigi labs kokteļus. Ekstrēms. Man kaut kur ir aizdoma, ka tie visi aliņi ir diezgan līdzīgi. Ļoti līdzīgi. Bet nu tāda vislielākā, tāda izteikarākā pēcgara, nu ko varēja just, kas ir vēl zem tā alus, tā kā vēl, tas ir, man liekas, tam vājākajam, tam pirmajam, man liekas, jā. Tas, ko tu teici, kas ir ieteicis. Jā, tas, ko es arī pirmo garšoju. Labi, jā, bet jūtīgi, ka tas iespējas visu laiku ir ar to pirmo, jā, ne? Jā, tieši tā, to es gribēju teikt. Jo tāpēc, ka tev nav vispār garšas nekādas, Alu būtībā tu nedzēris, tu arī mēs dzēris alu būtībā pirms tam. Līdz ar to tev garši... Būtībā neesmu dzēris pirms tam, jā. Nedomāju šodien. Tomēr es teiktu, pirmo pagaršu un pārējo teikt tāpat tās iekšā. Nu jā, zeltvārds. Tāpēc es domāju, ka vajadzētu uztaisīt pauzīt un bišķiņu citu. Man kārtību. Personīgi man ļoti patika īstenībā. Kāds vēl bija? Otrais, tas tā kā pirmais bija man. Otrais, jā? Jā, man patika, bet tas bija kā man pirmais numurs bija baigi forši. Trešais man ļoti patika, īstenībā ritīgi krēmīgs tāds maiks. Jā. Smarža nebija, īstenībā, viņš mīnusiņš, bet forši. Un smaržas labākā otriem, īstenībā. Jā, nu varbūt palūksim pēc gunā, nu uzputot bišķi. Jā, bet skaties arī par putām runāt. Jā, putas īstenībā vislabākās, jā. Vislabākās putas ir šiem tad diviem, trešajiem un... Vistumīgākie, pirmais arī bija tumīgs ļoti. Gribu izstāstīt, bišķiņ ievadu. Īsts alus dzērājs, viņš nevar zināt, kurā krogā ieiest, vai kaut kādi ir āli vai nav. Nu, vienkārši viņš ņem visas pēc kārtas, nu, un šāviem par, kas paliks atmiņā. Nu jā, arī. Strūnsēns uz ātrumuņam. Un karšu notarību. Nu kā, pirms tam tu vēl zini, ko tas dzēries? Arī pats. Tu tie nedzēri. Kas tas ir? Otrais. Otrais? O? Lai es esmu šovakar izdzēris vēl vairākus alus, nu citus kaut kāds. Mēs varētu tā, ka ņem... izmēģināt strūncēnu ideju. Kādu ideju? Ātrumu. Jā, jā. Viņš palīdās ar citu arī. Gan aromāns, gan viss ir otrajā. Taču, bet šādā gadījumā mums jāveic izlozi, kurš būs pirmais. Man otrais, nu tā, uz ātrumu ir otrais. Varbūt tad visi uztaisīsim to, tu arī mēģināsim šo pašu atkārtot tādu uz ātrumu. Viņš kaut kā baigi paliek atmiņā. Otrā. Viņš paliek atmiņā, reāli. Es nezinu, vai pirms viņš ir labāks. Tas ir ļoti grūti. Bet tas ir galvenais, lai paliek atmiņā. Tas ir grūti teikt, nu nē. Nē, viņš to paliek atmiņā tā, ka tu gribi nogāršot toreiz? Ir ļoti būtiski viena lieta, ka es varētu pateikt, kurš ir labs alus, bet ceturtā. Vai līstu vēl? Saka tā alus. Jā. Tā kā diemžēl garšotā vai izdzēt. Ir tikai četri, tad nav ko pateikt. Tas ir apmēram tā, vai vēl līst vai nelīst. Nu, iedomājies siena talka. Nu, tev ir tā, ka tev gribas padzerties, bet tu paņem to vienu tumšo vienu izšā, vienreiz otrreiz, un tev vairs negribas, tu ņem kaut ko vieglāk. Bet tāds, nu, man liekas, tumšo vispār nevar izšaut tik daudz kā četrus, un tas ir... Nu, tāpēc es tā saku, nu tā. Krējumi bunžiņi izēd. Vislabāk par garšīgs, bet pēdējot vairs negrāt. Par to, kā ir nākamajā dienā. Īstenībā ļoti labs kritērijs, jā. Jau vairāk uz beigām iet, jo vienādāk. Bet nedomā, ilgi nedomā. Uz šo nākušošā. Pagar šo bišķiņu sajūtu un nāc nākušošā. Strunci testa. Nu, ģīmes tad kā planēt, kā... Pīnda arī rāzis. Šeit rēmus jau kaut kā pats. Nedzēr, ne.
Man liekas, ka šitas ir visrūgtākais. Nu, tas vājākais. Bet man liekas, ka man šitas labākais šo. Trešais. Mēs esam skaitīt kaut kāds balss. Nu, nākamais. Pārvietojamies, lai tā rokai. Jā, tronī. Nu, tu nāc šitam, tas ir. Šai paskalo. Tronis ir otrais. Ilgi nedomāts. Boring. Nolasīt no lūpu kaptiņu kustībām. Viņš ļur kā pa muti visu. Redzēt pašā vīnu dzert. Mācās tikai. Mācās dzert tālu. Mums ir ļoti labi. Maskat, kā turās pie tās glāzes? Nelaiž vajā. Tas, ka es turos pie tās glāzes, ir tikai labi. Jo es īstenībā tiešām arī balsoju pa trešo. Pa trešo, jā? Jā. Bišķi pēc kā pirmais labs. Šitas baigi pēc kvasa garšo kaut kādu, nu, iesalt. Bišķi pa maz kaut kas. Šitas, nu? Kaut kas pīd? Iespēj. Superīgi. Jā. Nākušā tūra. Ja paskatāmies tagad bišķiņ ar tām putām, ja kaut kas tur paliek. Jā. Bet nu gar sieniņām tā, ka pašas rītot uz leitu un neveidot tā. Viss kukākās putas pirmajiem un trešiem. Garš gan, man liekas, pirmajiem sūts. Viss vienāds. Jau sākās, jā? Jau ir visi vienādi. Jau ir visi vienādi. Bet es vēl joprojām ļoti, ļoti konsekventi pieturos abos raundos. Man mīļākais ceturtais. Kompiens viens. Trešais mērķis. Tā viss tā gaida. Es ar kaut kā cīkstos starp otro ceturto, es tā īsti. Man arī, starp citu otrais ceturtais tieši tie favorītēm. Tieši tā. Es arī pagaršošu, kāpēc man patīk. Otrais ir bišķi maigāks. Kas ir amizanti, otrais ir stiprāks par ceturto. Un ceturtam tā iesala garšu vairāk izteiktāk. Jā, jā. Ceturtais baigais iesala šitā. Nu, bet tas ir pēc gribētu arī teikt, ka es vienreiz arī veicu šādu te pašu testu. Jā, kā gāja? Gāja tā, ka 5 cilvēku dalībā rezultāts izveidojās 3-2, kāreiz arī sacensība bija starp... Nē, man liekas, ka mēs pat bijām vairāk, ka noteicošie palika otrais un ceturtais, un ar rezultātu 3-2 uzvarēja ceturtais. Es būtu starp tiem.